Septīto gadu Latvijas un Igaunijas basketbola līgas saimniecības iet roku rokā apvienotā līgā. Šo sezonu turnīrā vairs nepiedalīsies Ukrainas komandas Slobožanskas Prometei. Toties pārnā sezonas Latvijas čempions FF Rīga sastāvam pievienojies Ukrainas kluba aizsargs Isufs Sanons. Komandai arī jauns treneris Mārtiņš Gulbis. Daudz jaunu spēlētāju, jauns treneris un kā arī pagājušajā dīzumā bija līdzīga situācija, un tad pēc pasaules kausa un vēl pēc traumas, tad ielēc iekšā, un daudziem spēlētājiem bija kaut kas jauns. Ja, un tagad jau no pirmās dienas visi mēģinām iepazīt viens otru, mēģinām saprasties labāk laukumā, un mums, ka jau vairāk laika varam pavadīt kopā, jo labāk. Jubilejas 30. Gads būs basketbola klubam Ventspils. Starpsezonā komanda papildināja sastāvu ar BK Liepāja līderi Renāru Birkānu. Saspēles vadītājam sezona beigusies tāpat nesākoties traumas dēļ. Renāru Birkānu trauma, tas plāns ir pavisam krietni samainījies, bet atkal attiecīgi visi spēļi, pārbaudas spēles. Un tā, jā, tur mēs ejam pēc plāna, bet ja runājam par personāliem, tur mums ir galīgi nepēc plāna. Jaunā Latvijas-Igaunijas basketbola līgas sezona sāksies 20. Septembrī ar spēles starp Valmieru Glāsvija un Liepājas komandām.